Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Pēc kādas nu jau senas tradīcijas mūsu baznīcā un draudzē, arī šajā jaungada dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies šī gada lozunga vārdos. Un 2016. Gada lozunga teksts ir no pravieša Jesajas grāmatas, 66. Nodaļas, kur 13. Pantā tā mēs lasam. Dievs saka, kā māte mierina, tā es jūs mierināšu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs arī šajā vakarā, pārdomājot to, ko Tu mums gribi sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jau droši vien daudz no jums to zinat, saskaņā ar senu baznīcas tradīciju, jaungada dienu, tātad 1. Janvāri, mēdz dēvēt arī par Jēzus vārda došanas dienu. Tam ir vairāk svarīgi iemesli, no kuriem es gribētu izcelt tikai pašu svarīgāko. Proti atziņu, ka gandrīz nekas no mūsu dzīvē notiekošā neiegūst paliekošu nozīmi, kamēr mēs neesam to apzinājušies. Nekas no tā, kas mūsu dzīvē notiek, nepaliek ar mums. Ja mēs to neapzinamies, ja mēs tam neļaujam notikt. Jūs jautāsiet, kāds tam sakars ar jauno gadu un Jēzus vārda došanu. Bet tā kopsakarība īstenībā ir ļoti tieša. Jo es domāju, mēs kā tas varam pajautāt savām sajūtām, un mēs atklāsim, ka Jēzus piedzimšanas svētki ir jau pamanījušies atkāpties zināmā ēnā, dodot vietu nesenajām svinībām par godu gadu maiņai. Kaut kā Ziemassvētki jau ir pagājuši. Kas paliek pāri, dažam labam sagurums, kādam citam varbūt kādas labas atmiņas, bet īstenībā tās ir lietas, kuras ātri paiet. Jautājums, ko tas vispār priekš mums nozīmēja? Jā, nemaz nerunājot par to, kas tad īsti notika toreiz Betlemē. Tas ir jautājums, kurš pat tikai vienu nedēļu pēc Ziemassvētkiem jau sāk likties tā kā mazliet ārpus konteksta. Dzīve taču iet uz priekšu. Un redziet, tieši par to runā šī 8. Diena pēc Kristus piedzimšanas. Proti tam, kas mūsos dzimst, jaunam sākumam, pārmaiņām, ir vienmēr ļoti nepieciešams dot vārdu. Vārdu kaut vai tikai tāpēc, lai spētu to atcerēties, jo pēc vārda mēs atceramies un pazīstam cilvēkus. Bet vārdu vajag dot arī tāpēc, lai mēģinātu saprast, jā, vēlreiz apzināties to, kas tad ar mums ir noticis. To nozīmē kādai lietai vai cilvēkam piešķirt vārdu. Tas nozīmē, ka es to atšķiru no visa pārējā. Es pamanu, ka manā dzīvē notiek kaut kas ar savu pastāvību, ar savu klātbūtni. Un es mēģinu šo parādību vai cilvēku, ko es nosaucu vārdā, kaut kā izcelt no visa pārējā fona. Tieši tāpēc Jēzus vārda došanas svētki ir svarīgāki nekā pirmajā brīdī liekas. Vārdā nosaukta pieredze bieži vien maina savu raksturu. No notikuma, kam mēs iespējams vienkārši paskrienam garām, tas kļūst par kaut ko, kas turpmāk apzināt vai neapzināt veidos mūsu pasaules izpratni un izjūtu. Kas tad īsti ar mani notika? Kas ir tas mirklis, kurā es esmu?
Vai atļaujiet man jautāt jums vēl konkrētāk? Ja jums vajadzētu nosaukt vārdā to, ko jūs esat pieredzējuši šajās aizvadītajās dienās, kādu vārdu jūs izvēlētos? Kā man nosaukt to dzīves brīdi, kam es šobrīd eju cauri? Kādu vārdu man piešķirt manām sajūtām un manām pieredzēm? Tie ir labi jautājumi, ikreiz, kad mēs iezīmējam kādas laiku robežas savā dzīvē. Jo, redziet, arī jaunais gads vai gada skaitlis jau nav nekas cits kā vārds, kuru mēs piešķiram vienam posmam, tajā nepārtrauktajā laika upes plūdumā, ko mēs saucam par mūsu dzīvi un šo pasauli. Mēs jau labi zinām, ka īstenībā jau it kā nekas nav mainījies kopš vakardienas. Tas, kas ir mainījies, ir, ka mēs nākamās 365 dienas nosaucam citā vārdā. Mēs viņām piešķiram patstāvīgu vērtību. Un es to jums stāstu tāpēc, ka no vārda, kurā mēs saucam lietas, ļoti daudz, kas ir atkarīgs. Vārds var būt nonicinošs, lietas pazeminošs, varbūt pat apslēpjošs. Nu, piemēram, mēs varam sacīt, nu, nekas jau tas Bētlemē dzimušais īsti nebija. Nekas būtisks jau nenotika, ne toreiz, nedz arī šajos Ziemassvētkos. Nu, tā ir tāda tradīcija. Tas, kas šeit notiek, ir drīzāk tāda karikatūra par īstajiem svētkiem. Un no tā, kādā vārdā mēs to nosaucam, ir atkarīgs tas, ko mēs no tā paņemam sev līdzi. Jo, redziet, varbūt kādreiz ir otrādi. Nevis ir tā, ka nekas nenotiek, un tāpēc arī mēs neatrodam labus vārdus, bet kādreiz ir otrādi. Svarīgas lietas notiek, bet mēs tās nosaucam vārdos, kuri neko nepasaka. Aizmirstam ieraudzīt šo lietu mērogus. Un līdz ar to būtiskās lietas tiek nepelnīti izstumtas no mūsu atmiņas un apziņas. Marija savu bērnu nosauca ļoti lielā vārdā par Jošua vai Ješu aramiešu izlūksnē. Mēs varbūt to varam nezināt vai aizmirst, bet Marijas laika biedri zināja, ka šis vārds saistās ar ļoti nozīmīgu vecās derības personu, Jozuā, cilvēku, kurš bija tieši Mozus darba turpinātājs, cilvēks, kurš bija ievedis savu tautu apsolītajā zemē un veiksmīgi to atbrīvojis no tās ienaidniekiem. Un iedomājieties, Marija nosauc bērnu šajā vārdā, kas nozīmē, ka viņai šis bērns liekas pietiekami nozīmīgs, lai viņam piešķirtu lielu vārdu. Nu jā, protams, var iebilst, ka kādreiz vārdi mēdz būt modas lieta, un tad tā tiešām ir zināma degradācija. Bet mēs zinām no evaņģēlijiem, ka Marijas gadījumā runa nav par modi, bet drīzāk par kādu garīgu atklāsmi, ko pats eņģelis viņai ir sacījis. Tas, kas piedzimst, tas, kas ar tevi notiek, nav nieka lieta. Tā vārds ir ļoti liels. Šis jaunais sākums, šis mazais bērns, kā mēs lasam evaņģēlijos, būs liels un atpestīs savu tautu. Marijai ir lielas cerības, zināmā mērā lielas ambīcijas. Iedomājieties nosaukt savu bērnu, vārdā, kas tik tieši viņu saista ar visu vecās derības pieredzi. Bet caur šo vārdu, ko Marija bērnam piešķir, tiek veidota attiecīga attieksme. Var jau būt ikdienā tas piemirsīsies, bet izšķirīgajos brīžos šis vārds atgādinās, ar ko mums patiesībā šeit ir darīšana. Un tagad es jūs aicinu padomāsim,
kā mēs nosauktu Jēzu. Es nedomāju tehnisko vārdu, mēs visi zinām vārdu Jēzus. Bet ar kādu vārdu mēs viņu nosauktu? Ja šajā vārdā mums vajadzētu izteikt viņa nozīmi, mūsu cerības par viņu, mūsu izpratni par viņu, par viņa darbu. Kādu vārdu tu piešķirtu toreiz Betlemē dzimušajam? Vārds nav mazsvarīgs, jo tā ir pieejas atslēga tam, ar ko mēs taisamies komunicēt. Protams, dzīves laikā vārds var tikt mainīts, un Bībelē netrūkst piemēru, kā jauna pieredze noveda pie jauna vārda došanas. Bet kamēr vārds ir vecais, tas nosaka tās brilles, caur kurām mēs skatāmies uz notikumu un cilvēku. Nu, piemēram, dažādos laikmetos dažādi cilvēki Jēzum ir piešķīruši dažādus vārdus. Vienam Jēzus ir mans pestītājs un kungs, Dieva dēls. Citiem Jēzus ir mācekļu fantāziju auglis, dīvains puisis no Nāceretes. Vieniem tā ir ilūzija, citiem dzīves īstenība. Viena viņa mācība noraida, kā maldus, citi pieķērušies no sirds visam, kas no viņa ir nācis. Kas ir mana sajūta? Kā es viņu gribētu nosaukt? Bet ziniet, runa nav tikai par Jēzu. Runa ir arī par mums. Tas ir dīvains jautājums, bet atļaujiet to pajautāt. Kāds ir tavs vārds? Nu ne jau tehniskais vārds, to mēs atkal visi zinām. Bet kādā vārdā tu sevi sauc? Šis atkal ir jautājums, pie kā ir vērts apstāties un rūpīgi padomāt. Kā mani sauc? Kā es sevi sauc? Varbūt tas ir kaut kas nicinošs. Nu, piemēram, ir cilvēki, kuri klusībā dažkārt sevi nosauc par stulbeni vai muļķi vai dažos citos vārdos. Varbūt mēs sevi saucam kaut kā ļoti dīvaini un nesaprotam. Varbūt mēs par sevi sakam kaut ko labu, bet vai tas izsaka to, kas mēs esam? Kāds ir tas vārds, kurā tu sauc sevi? Un kādā vārdā tevi sauc Dievs? Kāds ir tavs, kā senie domātāji sacīja, mistiskais vārds, kuru atklāja vienīgi eņģeļi? Sanāk cilvēki ticēja, ka katram cilvēkam ir savs īpašs aicinājums un uzdevums šajā pasaulē. Un šo uzdevumu izsaka viņa vārds. Kāds ir tavs vārds? Kas tu esi? Caur vārdu mēs piekļūstam ne tikai citu, bet arī savai identitātes sajūtai. Un vēlreiz jāuzsver, vārdiem ir milzīgs spēks. Mēs pat kādreiz nenojaušam to, kā reizēm tie piepilda pašu sevi. Ja mēs neko lielu no sevis negaidam, mēs arī neko lielu nesaņemam. Un ja saņemam, tad vismaz nepamanam. Lielais un neparastais paslīd garām. Kā tāds negadījums un pārpratums. Nu, kas tad es esmu? Nu, nekas es neesmu. Vienkārši cilvēks. Nu, parastais. Ar mani kaut kas notika, man kaut kas izdevās. Nu, gadījās. Bet kopumā jau es zinu, kā mani sauc. Un šos vārdus, kādos mēs sevi kādreiz nosaucam, pat skaļi kauns citiem teikt. Bet redziet, aizdomāties par to, kā es sevi saprotu un kā Dievs mani redz, ko viņš man ir licis līdzi manā šūpulī, kas ir mani dzīves uzdevumi, ir ļoti vērtīgi. Tieši tāpat, kā ir vērts piešķirt vārdu dzīves posmiem. Tad, kad tu savā dzīvē ej cauri dažādām pieredzēm, ik pa brīdim apstāties un nosaukt vārdā, kas ir tas, ko es pieredzu.
Jo arī šādas dzīves posmus un laika posmus ļoti palīdz vai traucē tos nodzīvot tieši mūsu piešķirtie vārdi. Un te mēs nākam pie jaunā gada. Kas ir šis gads, ko mēs šodien iesākam? Arī te ir vērts apstāties un aizdomāties. Jo redziet, tad, kad vecākiem ir piedzimis bērns vēl pirms tam īstenībā, viņi mēdz ļoti rūpīgi domāt par to, kādu vārdu viņam piešķirt. Arī mums ir vērts rūpīgi attiekties pret savas dzīves posmiem. Sācies jauns gads. Kāds ir viņu vārds? Kā es viņu nosauktu? Ko es gribētu no šī gada redzēt? Kā man liekas, kas tas ir, kas šodien sākas? Kā sauc šo jauno posmu manā dzīvē? Un ko es gaidu no šī bērna, kur šādā nozīmē ir nu pat piedzimis? Es pieminēju, ka mēs draudzē bieži vien aizvadītajos gados esam jaungada dienā domājuši par lozungu vārdu, lozungu tekstu, lozungs no vārda lozēt. Bet, kā jūs zināt, tas ir kļuvis par jēdzienu, kas raksturo tādu kā virsrakstu un moto. Ja mēs sakam, gadam ir savs lozungs, tad tas nozīmē, ka ne tikai tāda nejauši izraudzīts Bībeles teksts, par ko mēs esam aicināti domāt, bet ka tas ir tāds motīvs, tāds moto, ar ko mēs gasamies šo gadu dzīvot. Katru gadu mēs šeit esam mēģinājuši piešķirt, zinām, vārdu tam posmam, kas ir mūsu priekšā. Un redziet, lai kādas būtu atbildes par Jēzu un par mums pašiem, es vēlreiz jums iesaku tā aizdomāties un mēģināt pie šī vārda nonākt. Šī gada lozungs, šī gada virsraksts vai vārds, kas nejaušā veidā viņam ir piešķirts, ir ļoti neparasts. Un neparasti maigs priekš šī laika. Kā māte mierina. Tā es jūs mierināšu, saka kungs. Uz mirkli aizdomājieties, kā tas būtu, ja mēs sacītu, tas ir šī gada vārds. Mierinājums. Tas ir tēls, kuru pravietis savulaik atstāja pašā savas grāmatas noslēgumā. Un īstenībā tā pasāža ir mazliet garāka. Viņš runā par cilvēkiem, kuri ir nobijušies un piedzīvojuši daudz nelabu lietu savā dzīvē. Un tad jūs zināt, kādreiz cilvēki zaudē jebkādu pamatu sev zem kājām. Un tad pravietis raksta, ka kungs viņam atklāja savus nodomus. Un šis nodoms ir tāds, ka kungs gribētu cilvēkus paņemt, kā māte paņem klēpī bērnu, kas sācis raudāt un šo bērnu samīļot. Paēdināt, noglāstīt, lai tas iegūst beidzot atkal mieru, pārstāj raudāt, atgūst līdzsvaru. Kā māte paņem klēpī, tā es jūs mierināšu, saka Dievs. Tāds ir šī gada vārds. Un iedomājieties, kāds tas ir kontrasts ar visu, ko mēs dzirdam un redzam savu apkārt, kur cilvēki saka, nu kāds būs šis gads, kas stāv mums priekšā, nu droši vien ļoti grūts un ļoti sarežģīts. Mēs redzam tik daudz problēmas, te būs kari un briesmas un katastrofas un dīvainas problēmas, par kurām pat neesam dzirdējuši. Nu tāds īsts bēdīgu ziņu gads tas varētu būt. Un ik pa brīdim kādi pariģoņi par to runā. Un droši vien ārēji skatoties, daudziem no viņiem būs taisnība. Kā mazi bērni ir spējīgi raudāt līdz neprātam un kādā brīdī pat neļaujas nomierināties, tā arī cilvēce kopumā ir spējīga tik ļoti cīnīties par mieru un tiekties pēc miera, ka pasaulē vispār nekāds miers vairs nav iespējams. Tā gadās. Bet no tā vārda, ko mēs piešķiram, nākamajam dzīves posmam ir atkarīgs ļoti daudz. Mierinājuma gads.
norimšanas gads. Gads, kurā Dievs grib mūs paņemt klēpī, paēdināt un nomierināt. Nu, ja ne gads, tad nākamais dzīves posms. Kāpēc ne tāds vārds? Es esmu gan raudājis un baidījies, gan daudz sliktas ziņas dzirdējis. Ir laiks atgriezties klēpī, lai sasildītos un nomierinātos. Pēc tam, kad es būšu atradis pamatu zem kājām, es varēšu atkal rāpties laukā un doties tālāk. Kas varētu būt mana ganda apņemšanās? Nu, tieši šī neatstāt novārtā to, kas sniedz mieru manai dvēselē. Šis gads, kas var kļūt par katastrofu un briesmu laiku, var arī pavērsties pretējā virzienā. Es, protams, pasauli salāpīt nevaru, kamēr ir īpaši pats es esmu satraukts un nemieru pilns, bet es varu atcerēties, kāds vārds šim gadam ir dots un ko šis vārds nozīmē. Es pasauli salāpīt nevaru, bet es varu atrast laiku, lai meklētu mieru sevī. Lai es atrastu mieru ciešās, tuvās attiecībās ar savu radītāju, ar savu avotu. Lai es atrastu to, kas mani paēdina. Varbūt mans nemiers, varbūt visas tās daudzās lietas, par kurām es baidos tieši no tā ceļas. Ka es sen neesmu sajūtis to pavisam konkrēto Dieva klātbūtnes mirkli, par ko Jesaja šeit runā. Mierinājuma un garīgas Dieva klātbūtnes gads. Tas ir tas vārds, ko Jesaja mums piedāvā dot šim gadam, kas iesākas. Par spīti visām ārējām vētrām, par spīti visai trakošanai, kas pasaulē notiek. Šis ir gads, kurā mēs varam patverties Dieva tūmā. Es nezinu, vai jūs to jūtat vai nē, bet no vārda došanas ļoti daudz, kas ir atkarīgs. Un, protams, neviens nevar mūsu vietā šo gadu nosaukt šādā vai citā vārdā. Tas ir tikai piedāvājums. Bet mums ir laiks to apdomāt. Mums ir laiks to izlaist cauri savai sirdī. Un tad, kad mēs esam šo vārdu sadzirdējuši, šo aicinājumu, kas ir ielikt šajā vienā teikumā, esam to saklausījuši, tad mēs varam izvēlēties šo gadu dzīvot dienu pa dienai, atceroties šo lielo uzdevumu, kuru Dievs mums ir piešķīris. Kā sauc to, kas piedzima Betlemē. Kā sauc tevi? Kā sauc šo dzīves posmu, kam tu ej cauri? Šie trīs vienkāršie jautājumi ir tie, kas veido jaungada dienas garīgo pieredzi. Āmen.